Operācija. Deputāti ir ieradušies. Mums ir darba kārtībā piedāvā 30 jautājumu un 5 papildu jautājumu. No 5 papildu jautājumiem ir 3, kas ir atnākuši no vidas aizsardzības ministrijas sociālo noteikumu jautājumu. Un ir 2 informatīvie jautājumi par atskaitas komandējumu sisē un tādās vadītājas apstiprināšanu. Vai deputāti ir iepazinušies ar darba kārtību un mēs varam balsot apstiprināt, kas par? Nē, man ir piebildums. Jā, lūdzu. Ja tas ir tā, ka mēs skatāmies datorā, tad tur ir 2 vienādi jautājumi. Kuri? 8. Kurš 8? Jā, tieši. Man ir nošķiet, kur ir tur. 9. Paga, bet šitas ir pareizi. Dažādi jautājumi. Tas ir? Ir. Ā, jā, mazīgi. 8. vietā, 2. vai 9. Ā, tur ir numera 8. Nu kāds vienmēr pret mani, bet tur nav pareizi viens, pārējais viss aiziet pareizi. Jā, tur ir jānomaina tā, tad daļa kārtībā, tur ir 8, otrais uz 9, jā, Anita jau nomainīja, paldies. Vai mēs varam atrunāt šādu daļu kārtību, kas par? Paldies, paldies par, varbūt manību jums. Pirmais darba kārtības jautājums par papildus finansējumu Vānas pamatskolas pirmskolas pedagogu palīgu un virtuves strādnieku darba algām. Tātad skatīts izglītības kultūru un kultūras un sporta komiteja. Lūdzu, Signe. Jā, šis jautājums tātad ir skatīts, gari un plaši runāts. Nu, ja ir kādi jautājumi vēl, tad būtu uzdodiet un tad atbildēsim. Bet es aicinu jūs balsot lēmumu projektu. Lūdzu, vai deputātiem jautājumi? Lūdzu, Daini. Izglītības pārvalde, jā. Tu toreiz nebija, un tāpēc es tā. Mēs komitejas sēdēt sarunas, bet diezgan pamatīgi un ilgstoši, un nebija īsta kā skaidrības kaut kāds, jo Vāne, tu saprot, ko pieprasa, viss tas. Kā citās laukskolās uz šo pašu jautājumu? Citās laukskolās arī. Tu saproti, par ko es runāju? Jā, es saprotu, jā. Citās laukskolās tik daudz bērnu nepaliek līdz 7. Jo bērnas grupiņās, tur ir 3 grupas, viena ir mākslinieku, tiešā pēdējo bērnu paņemies 15-17, tas ir reāli. Un bērnē ir kāds ar 2 grupas, kur arī būs 7, būtībā abās divās grupās paliek reāli bērni. Sakarā tikai ar to, ja, un tajā skolās tā problēma nav. Tad ir skolās tā problēma. Paldies. Lūdzu, vēl kādi jautājumi? Nav, neviena. Ja nav, mēs varam valstot kā lēmu projektā, kas par? Atverās? Apsveicībā tev. Nebalso, Ivars Lāsts pārēja. Es kaunīgs, nebalso. Otrais darba kārtības jautājums par Kandavas novadomas sestošo noteikumu numuru 17, grozījumu Kandavas novadomas 19. gada 28. februāra sestošajos noteikumos numuru 3, 2019. gada pamata budžets un speciālais budžets apstiprināšana. Skatītas finanšu komitejā, lūdzu, data informē visus deputātus vēlreiz. Pamata budžets tiek grozīts palielinot pār 736 925 eiro, pamatā pār mērķdotācijām izglītībai, tas ir septembris, decembris gan atalgojums, gan brīvpusdienas. Vēl aizvakar pēdējie cipari nāca un tika skaņoti. Tātad šos te 707 809 eiro palielinām atalgojumam 684 940 eiro un pakalpojumu apmaksai atlikušo summu. Vēl tiek palielināts pār maksas pakalpojumiem saņemtajiem ieņēmumiem kopā par 28 504 eiro. Attiecīgi arī izdevuma daļā palielinot pakalpojumu apmaksu un vēl starp kodiem tiek grozīts
sākotnēji ieplānotais pakalpojumu kodā 31981 eiro, kas bija kā projekta apmaksai tīri projektēšanas izdevumiem plānots un arī subsīdijas dotācijas biedrībām notipinājumiem, kur mazie līderi projekti tika ieplānoti 3200. Kodā. Bet tā kā tas ir pamatkapitāla palielināšanai, tad šīs te summas tiek pārceltas uz pamatlīdzekļu kodu 51346 eiro kopā. Tās ir lielākās pozīcijas, komitejā varējāt lasīt cīkākas skaidrojumus. Paldies, ir deputātiem jautājumi. Viss jau ir skaidrs. Ja mēs varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Trešais darba kārtības jautājums par grozījumu izdarīšanu Kandavas novada domas iekšējos noteikumos, Kandavas novada administrācijas darba kārtības noteikumos. Skatītas finanšu komitejā. Lūdzu, es lūkšu informēt izpildu direktoru, kāpēc ir šāds jautājums. Un kāds tad ir, es rezumē, jo viņš ir atbildīgais par administrāciju, tad lūdzu, lai viņš arī informē. Lūdzu. Galvenā lieta, kas tiek mainīta, tas ir domas administrācijas darba laiks. Pirmdien strādājām 10 stundas, tas nav saskaņā ar darba likumu, teiksim, darba inspekcija mums paprastīja skaidrojums un lūdzu novērst šo te neatbilstību. Tā kā ir priekšlikums pirmdien mainīt darba laiku no 8 līdz 18. Otrdien, trešdien, ceturtdien paliek kā bija no 8 līdz 17. Un piekdien no 8 līdz 16. Tātad pirmdienās pa 1 stundu mazāk un piekdienās pa 1 stundu vairāk kā līdz šim. Lūdzu, vai deputātiem jautājumu? Lūdzu, Daini. Šis jautājums ir mans cilvēks vismaz gadus 5, un tad ir jautājums Jānim juristam. Nu, kā tas tā sanāk, tad man bijis absolūti taisnība, ka tā jābaja. Un kāpēc jurists, tu kā jurists, to nesapratīji pārkāpums? Daini, es to jau sapratu, par to mēs jau bijām runājuši, bet... Es runājam arī, jā. Bet līdz galam tas nebija noticis. Šobrīd notiek. Nē, nē, labi. Lūdzu, vai vēl ir jautājums? Vienā, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Atturās? Ne? Nav, nebalsot, tad Daini, tu balsoji par, jā? Par, jā. Vienbalstīgi, paldies. Ceturtais darba kārtības jautājums par pašvaldības līdzfinansējumu piešķiršanu lodu nomaiņai. Tāpēc, skatīts, ir līdz silkomunālo jautājumu komitejā, jā? Komitejā, bet es domāju, ka skatīs lūdzu Egilu, ar ir ko teikt par kolonu nomaiņu, vai dosim uzreiz vārdu valsts vadītāju. Kristīna izstāsta, tad ir iesniegums, ja par rakstpilsētā par lobu nomaiņu. Jā, mums ir saņemts iesniegums par lobu par divu kolonu lobu nomaiņu, piesāk vēsturskajā pančā. Bet izskatīt arī valsts rēdējumu un atbalstīt. Arī, jā, par tālu vēļņu, jā. Nē, jau uzrādīt, kāda teikniša kundīt, mēs bija 10. Jūs, ka pašā bija palīdzība, lēkriskos, dubarnīgi, citrādējā piemēršanā restaurācijā. Deputātiem redzams lēmumu projekts jādres un visu, tad var iepazīties. Lūdzu, vai ir jautājumi? Jā, vai varam balsot kā lēmumu projektā, piešķirt līdzfinansējumu? Kas par? Paldies, vienbalsīgi. Šis jautājums ir līdzīga rakstura, kurš jau var jau senāk jau ir iesniegt, tikai vienkārši nebija sakārtota īpašuma dokumentācija. Bet, nu, tas ir noticis par pašvaldību līdzfinansējumu piešķiršanu arī lopu nomaiņai Vecpilsētā. Un arī tas ir skatīts būvvaldes komisijā. Un vai ir jautājumi par šo arī deputāti? Visiem ir lēmumu projekts priekšā. Nav. Ja nav jautājumi, mēs varam piešķirt arī minētajai personai līdzfinansējumu lopu nomaiņai Vecpilsētā. Lūdzu, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Sastāvdarba kārtības jautājums par Latvijas airēšanas federācijas iesniegumu piešķirt finansējumu dalībai regatē Baltiku
skatīsies izglītības kultūras un sporta komitejā, lūdzu, Silvija. Jā, tātad arī šo jautājumu mēs skatījām mūsu komitejā un nolēmām, kad mēs atbalstam šo te iešķiršanu finansējumam. Varētu šis puisis piedalīties Vīlandē, Igaunijā no 27. līdz 29. septembrim dalībai regatē Baltika. Tā atzīmē, ka šis puisis arī piedalījās Latvijas jaunatnes olimpiādē no Kandavas novada pašvaldības. Mēs arī viņus suminājām, kad viņi atgriezās jaunieši. Tad, tā kā, tad būtu arī tāda laba iespēja viņam pakāpties savā meistarībā, piedalīties Latvijas. Ko tu taisi? Sudraba medaļa. Jā, viņi iegūs sudraba medaļa šī te komanda. Lūdzu, vai ir jautājumi? Lūdzu, Taini. Jā, mēs piedalījos arī komitejas sēdē bez paustu tiesībām. Nu, man kā sporta padomes vadītājām jāsaka tie jautājumi, it kā parasti. Es jau vienošies, ka skat arī sporta padomē. Es tagad uzņemos tādu lielu atbildību un gribētu teikt sporta padomes vārdu, ka arī mēs atbalstītu, noteikti, ka arī padomu atbalstītu šo te naudas piešķiršanu šim sportistam. Bet paldies arī šis te jāatzīmē, šis te iesniegums no federācijas. Nu, jūs diezgan novēlot aptāns, jo puisim jau šobrīd ir jābūt jau tūlīt jādodās ceļā. Un tā kā tāpēc arī tādā steidzīgā kārtā tas tiek izskatīt. Lūdzu, vai mēs varam balsot kā lēmumu veidā, kas par? Paldies. Vienbalsīgi. Septītais darba kārtības jautājums par finansējumu piešķiršanu biedrībai Kandavas attīstībai basketbola komandas Kandavas Andaņu dalības maksai. 19.20. gada sezonas spēlēs skatīt izglītības kultūras sporta komitejā. Lūdzu, Signe. Jā, šo jautājumu skatījām. Vēl vēlos piebilst to, ko tikko arī Dainis teica. Pie pirmā jautājuma, es domāju, ka šāds viss jautājums būtu ļoti jauki, ja būtu tas vispirms uz sporta padomu, un pēc tam nāk uz mūsu komiteju. Un arī šeit, pie šī jautājuma atgriežoties, nu, par cik ar laimi ir rasts finansējums, ka mēs varam atbalstīt ar šo te dalības maksas atmaksu basketbola komandai Kanda Vanzāģi. Aicinu jūs balsot kā lēmuma projekta, ja ir kādi jautājumi. Paldies, ar deputātiem jautājumu, lūdzu, kas tur? Pagājušajā ceturtdienā bija sporta kultūras komiteja. Tur bija šī nauda paredzēta no no komandējiem naudas neiztērētās. Jā. Tagad šeit parādās, ka no biedrībām mudinājumi plānotiem. Jā, jo tāpēc es pat lūkšu, lai Dats to pasaka, jo viņi mums izstāstīja, kāpēc jā, es tā Dats lūdzu. Finanšu komitejā es lūdzu šo te otro punktu pagrozīt, jo domas sēdes otrajā punktā ir jau iegrozīta šī te nauda no administrācijas komandējuma izdevumiem uz finansējumu biedrībā. Un tādēļ ir no šī pareizā koda jau konkrētajā lēnuma projekta. Tad tas ir grāmatvedisks jautājums. Jā, jā, to mēs jau finanši jau izrunājām. Lūdzu, vai vēl ir jautājumi? Gotfrīci pats galvenais. Viņš man tikko atrakstīja, ka viņš atvainojas, ka viņš arī ir apslims un viņam ir ļoti liela darba slodze, bet viņš teica, ka viņš visu esot izstāstījis laikam finanšu komitejā un kultūras komitejā. Jā, es nezinu, bet lūdzu Dai. Jā, tad viņš nav, nu, protams, es arī piedalījos un esmu gan individuāli runājis un gan ar deputātiem runājuši. Nu, kas šajā jautājumā ļoti tāds zīmīgs un varētu teikt ar pozitīvu zīmi, jo būtībā visi atcerties, kādas naudas mēs piešķīrām iepriekšējā gadā, jā. Un kopumā ir tāda doma, ka mēs šo naudu maksāsim par dalības maksu, kā dalības maksas otrajā līgā, jā, jo komanda ir nokomplektēta visi kārtībā. Nu, un jūs paši redzat, kad lielākais prieks varbūt, par ko es nevaru minēt konkrēts skaitļus, bet nu, tā sponsora nauda ir pietiekoši nopietni. Jā. Līdz ar to mūsu finansējums ir tik, cik viņš tagad ir. Jā. Tā kā es domāju, ka es aicinu deputātus atbalstīt, un lai šī komanda jau tikai veicās. Paldies, vēl ir jautājumi, vai ir debats, vai diskusijas. Ja nav, vai varam balsot, ka lēma projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Atsotēs darba kārtības jautājums par Kandavas naudas izglītības pārvaldes ziņojumu par izglītības iestādēm 19.20. mācību gadu uzsākot. Tā izskatīts izglītības kultūras sporta komitejā. Lūdzu, Signe. Jā, šeit es vēlos dot vārdu
pārvaldes vadītājai, kurai ne. Tā ir vajadzētājas jārāda prezentāciju, man liekas, ka mēs esam jau tik daudz jau visi dzirdējuši un skatījušies, bet jau vajag, protams, kāda ir tā uzskata? Skatīsimies prezentāciju? Jā. Nevajag? Jā, nevajag. Varbūt ir jautājumi Lienai, kas tāds vēl? Plaši mums prezentācija bija, un Muižnietis kundze gan mums to visu prezentēja un stāstīja, bet bija viss, un arī visiem ir atsūtīts. Tikai man bija tas jautājums, ko Muižnietis kundze tikai tā ieklausījās. Es domāju, nav jēgas braukt pa skolām, ja mēs nevaram apkopot tās problēmas, kas tur ir, kur mēs redzam, jā, un jāsastāv būt kaut kāds darbības plāniņš, kā viņus novērst. Tāpēc arī komitejas tur uzdev jautājumu nedaudz pa bandās un tā tālāk. Es domāju vienkārši, kad baidzētu to, ko mēs redzam, kas nav izdarīts, nu, dažādi apstākļi dēļ. Jā. Es te negribu vainot vadītājs, jo es visur nepiedalies, es saprotu, ka es piedalies tiešām bija visu kārtībā. Tur nav ko runāt, jāpriecājas par to, bet ir vietas, pa ko mums darētu vēl nešķiet viņi saspringt un saka. Iet sport laukumiem iet runa, kas ir mans lauciņš. Jā, un tas ir arī, tad bišķi bendās ar vienu otru lietu. Protams, ir šī, mēs jau apkopojam šīs te problēmas, bet vienkārši nevaram varbūt tā uzreiz pacelt, bet, nu, ir zināms, jo arī, piemēram, par skolas virtu, kur mēs, ir Edvils, cerams, pasūtījis projektu instalācijas nomaiņa elektro, kas tur ir skatījis. Uz podzāli cērē tur. Arī, un, jā, lai jau, viss tā lai. Jā, tad tas ir. Zināms, atpilāt tikai ir skolas, to visu novērš lēnāk. Labi, paldies. Vai vēl ir jautājumi? Vai varam apsināt, ka Andalas novada izglītības pārvaldes vadītājs Šņikvalds ziņoja par novada izglītības iestādēm 19.20. Mācību gadu sākot, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Devītais darba kārtības jautājums par Andalas novada pašvaldības izglītojumu ēdināšanas līdzfinansējuma maksas apstiprināšanu. Arī skatīts izglītības kultūras un sporta komitejā. Uzsikne. Šis jautājums tika diskutēts mūsu komitejā. Jāpriecājās par to, ka pašvaldība ir radusi iespēju no savas naudas līdzfinansēt šos te 23 eiro centus, lai mēs līdz šī gada beigām varam sekt to starpību, kas ir izveidojusies sakarā ar jauno iepirkumu. Paldies, ir kādi jautājumi? Nav vajag, varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Man ir jautājums. Man ir jautājums. Būs jārunā gada beigās ar vecākiem. Kāds redzējums ir tālākais? Mēs sagaidīsim valdības lēmumu par skolēnu brīvpusdienām īsto 1.-4. klasai, un tad noteikti sanāksim visu kopā un diskutēsim par to, kas tomēr stāv. Tikai tas lēmums nebūtu janvārī jāpieņem. Tā, jā, protams, kad novembrī vai decembrī, kad būs kaut kas zināms. Zināms būs, tikai būs budžets. Kā valsts? Tas būs budžets, tāpēc. Tāpēc tā. Vai varam apstiprināt un balsot kā lēmumu projektā, kas par? Vai nevar punktu pierakstīt? Tas īsti neapriecās uz šo. Tu mēs varam no jauna skatīt šo te jautājumu. Vispār par lūdzu, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Bet protokola veidā jau var pierakstīt, ko Ivars teica. Jā, tās diskusijas ir izskanējis. Protokola veidā. Un izskanējis un ielietības pārvaldē ņemt vairāk un izsniegt. Šo jautājumu mēs jau arī komitejai pārunājām, tad noteikti ir jādomā par to, kā būs tālāk. Jā, tā bija komiteja. Labi, paldies. Desmitais darba kārtības jautājums par Kandavas novada izglītības pārvaldes pakļautību esošo izglītības iestāžu maksas pakalpojumu cenu rāžu grozījumu apstiprināšanu arī skatīts izglītības kultūras un sporta komitejā. Lūdzu, Signe. Jā, tātad šeit ir tas jautājums tāds, kad par cendrāžu mēs negrozām nekādas maksas, neko. Vienkārši bija ierakstīts, kad ir profesionālās ievirs izglītības programmās šī te maksa, bet skolas direktore nāca ar ierosinājumu, un tas ierosinājums ir ļoti pamatots, kad ir arī interešu izglītība, jo tie mazie bērniņi, kas nāk no 3 gadiem līdz tiem 6 gadiem, tā viņiem ir interešu izglītība. Vienkārši tas nebija ierakstīts, un tagad tas ir sakārtots, lai, nu, lai būtu visiem viss skaidrs. Jā, tāpēc ir tāda grozījuma izdarīt, nekas vairāk savādāk, tur nekas nav. Ja ir kādi jautājumi? Labi, paldies, ir deputātiem jautājumi. Ja nav, vai mēs viņam balsot?
kāds to pateikt? Nē, es vai varam balsot šo lēmu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Vienstais darba kārtības jautājums par Kandavas Novara izglītības pārvaldes nolikuma grozījuma apstiprināšanu. Arī esat skatījis izglītības sporta kultūras komitejā, lūdzu, Signe? Jā, un šeit ir atkal tie punkti, kas nolikumā bija jāgroza saistībā ar to, kad ir Kandavas reģionālā vidusskola, un plus vēl arī šeit ir tie nolikumā izdarīt tādi grozījumi, jo bija pašvaldības, kuras... Nu, viņām likās, ka varbūt, kad viņām nav ar tām savstarpējo norēķinu saistībā, viņi var arī kaut ko nemaksāt, tāpēc tagad ir viss kārtīgi uzrakstīts, lai visiem viss būtu skaidrs. Ja ir kādi jautājumi, es domāju, ka Liena varētu varbūt vairāk, bet mēs te arī ņēmāmies. Sauris, ka tika svītros punkts 8.21, jo mēs vairs neveicam grāmatvedības uzskaiti, kāds ir pārvaldē, kas ir jāizņem laukā, tad mēs arī 8.25 tiek izņemti vārdi, ka mēs kaut ko ieskaitam lampu kontos, mēs to nedaram vairāk, ko tas iedodzētā grāmatvedība. Un par savstarpējiem norēķiniem mums bija problēma mazlietiņās ar Jūrmalu, jo viņiem nebija skaidrs, vai mēs drīkstam kā pārvaldes slēgt līgumu, jo mūsu nolikumā tas nebija skaidrs pateikt. Un šobrīd mēs to ieliekam, ka tas, jo mēs slēdzam šos līgumus. Ar citām pašvaldībām. Un, protams, reģionālā vidusskola. Paldies, vai jautājumi? Finanses nepiedalās kādu līdzums. Vai varam balsot par lēmu projektā, kas var? Tā. Atturās pret. Nav vienbalsība. Tā bija uzskaits darba kārtības jautājums par Zāntas ģimenes krīzes centru sniegto maksas pakalpojumu centrā ar grozījumu apstiprināšanu. Arī skatīts izglītības kultūras sporta komitejā, lūdzu, Signe? Jā, tātad arī šo jautājumu mēs skatījām mūsu komitejā, jo par cik Zāntas bērnu dārza bērnus baro Zāntas ģimenes krīzes centrs, un viņi līdz šim nepiedāvāja tādu pakalpojumu kā brokastis, bet bija vecāki, kas vēlās, lai viņu bērni ēd brokastis, tad, protams, kad viņu tajā piedāvājumā un cenrādī ir jāiekļauj brokastu cena un šās te pakalpojums. Nu, tad attiecīgi, Aija Švāne griezās, varbūt Aija ir, nezinu? Ja ir kādi jautājumi, tad viņi mums arī visu kārtīgi cītīgi mūsu komitejas. Labi, paldies, ir kādi jautājumi deputātiem. Ja nav, vai mēs varam apstiprināt lēmumu projektu? Paldies, vienbalsī. 3. darba kārtības jautājums par pamatu budžeta izdevumu Kandavas novada pirmskolas izglītības iestādēs, pamatu un vispārējās vidējās izglītības iestādēs, savstarpējo norēķinu veikšanai 2019. gadā pēc 2018. gada naudas plūsmas izdevumiem. Skatīt izglītības kultūras un sporta komitejā, lūdzu, Signe. Jā, tātad visiem zināms tas, kad ir savstarpējie norēķini, un tātad ir divi punkti, tātad pirmām kārtām viss, kā bija iepriekš, ir pēc 2000, visām citām skolām pēc 2018. gada naudas plūsmas izdevumiem, bet sakarā ar to, ka Kandavas reģionālajā vidusskolā iepriekš tāda savstarpējie norēķini nebija jāveikt, tad ir šis te punkts, kad nu, tas viss būs no šīta gada naudas plūsmas tā kā tas ir izreidināts. Tāpēc tur ir tas 2019. Ja ir kādi jautājumi, tad to viena jums domāju. Paldies, lūdzu, ir deputātiem jautājumi. Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsī. Pēc darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas pašvaldības aģentūras, Kandavas novada sociālais dienas likvidāciju un Kandavas novada dienas pašvaldības iestādes, Kandavas novada sociālais dienas izveidošanas. Skatīts sociālo un veselības jautājumu komitejā, lūdzu, Daini. Jā, mēs viņu skatījām par grozījumiem, kādas ir atšķirības, ir tikai sakara to, ka vairs nebūs aģentūra, bet būs pašvaldības iestādes dienests. Es domāju, ka izejot no tām informācijām, ko mēs dzirdējām gan komitejas sēdē, gan šodien sarunā ar Leitāt, man ir pilnīgi pārliecība, ka visi tā, kā tam jābūt. Varbūt varētu tas būt arī ātrāk, bet
visi tā kā vajag un aicinu balsot par šo. Paldies, Gunters. Man jautājums ir par piekto darbu lēmumu punktu. Vai nebūs atkal, teiksim, tas pat jēdzis, ko mēs jau te esam gājuši, mans piekritums ir noteikti arī ievērojot labas pārvaldības principus, teiksim, noteikti varbūt uz laiku tagad kaut kādas aģentūras vietas, tirpšēdētā vietas izpildītāji un sludināt jaunu konkursu, lai jums sākot mums ir. Lūdzu, juristam varbūt skaidrojumu neredīs problēmas? Nē, tas neradīs. Tad varētu, tad jūs domājat tā kā noteikti, ka tas būtu Ingas Leitards būtu vietas izpildītājs šobrīd, ja, iestādes? Jā, jā, un līdz nu, tam teiksim, jaun to valītāju atrod, jā. Jā, tā var darīt arī, jā. Nē, vai līdz maijā līdz jaunu? Pārējiem? Tā kā līdz jaunu, nu, saka, bet vienkārši līdz, mēs tad kādā martā sludinām konkursu, līdz maijā tad jau būs, jā. Jauns, tā arī var. Viņš domāja atrod. Vēl kādi viedokļi? Man ir viedokļi. Lūdzu, Ivar? Šobrīd mēs šo te punktu, skatoties virsrakstu, pakļaujam vairākiem lēmumiem. Varbūt, kad Gundars šis tie ieteikums rada kaut kādu izmaiņu, piemēram, es esmu lēmis, tā kā tur kaut kas ir balsot, bet varbūt tagad tas izmainīs man balsojumu. Nu, tāds nīskanai komitejas sēdē, un es domāju, ka nebūtu korekti, ja šobrīd mēs mainītu piekto punktu. Kāpēc? Ints strādā, ir 20 gadus jau strādājis, nu, vai tie daži mēneši, vai tas mēnesis kaut ko izsaka, es domāju, vienkārši tas nebūtu korekti. Tas ir mans viedoklis. Otkārt, ielikt vietā, sarīkot konkursu, nu, piedodiet, tā arī nav problēma. Nu, kāpēc vajag? Es domāju, es piekrītu tā, ka ir lēmuma projektā. Nu, tāds ir mans. Ir, lai juridiski viss ir korekti, ja tā jā. Arī jā, un taču ir juridiski, un arī viss var paspēt, un kāpēc vajag tagad jā, arī, ielikt pa vietas izpildīt, tāpēc, ka mēs mainām. Jūs lemsiet, mēs noslēgsim jaunu līgumu ar jaunās iestādes vadītāju pēc šī, nu, pēc šī teksta. Mm-hmm. Nu, ko tu ar to gribēji teikt? Nu, būs nevis vietas izpildētājs, nevis vietas izpildītājs, bet būtībā uz termiņu būs priekšnieks. Terminētājs laiks. Vadītājs, jā. Pienāks laiks. Bet mēs rīkstam tā terminētājs. Terminētājs. Es domāju, ka jā. Jā. Nu, es domāju, bet mums jā. Nu, jā. Rīkstam laiks, jā, šķiet tikai šādu īstu termiņu, jo termiņš, kam mēs zinām, 5 gadu. Jā, jā, skaidrēt. Nav vairāk tie gadi, vai es nav. Par to termiņu, kāpēc termiņš šeit ielicis arī, nu, pārunājot ar pašu Intu šo, un tās arī viņa, saprotu, vēlmi bija, vai ne? Nu, es pareizi tulkoju, tāpēc šeit tas termiņš ir, un tāpēc viņš ir, nu, pieņemams. Tas ir kā projekta? Jā, jā. Jā, nu, es ar domāju. Man tas jautājums, to, ko mēs jau te labu laiciņu apakaļ, teiksim, Lingai slēdzot jaunu līgumu, ar, cik es saprotu, būs jāpieprasa atkal datus par to. Dati jau tāpat ir, ja, nu, vienreiz gadā mums jau būs, mēs esam pieprasījuši nu, sakari arī ar vārītus. Un šeit, teiksim, es iedomāju, Lingai tagad atkal parakstīt, jā, ar to, tad mums atkal būs jāiet, es domāju, un es saprotu Tīngas vietā, kad es tā nelabprāt parakstītu tādu atkal vienpersoniski, ja? Par to iet stāsts tikai. Savādāk, ja es arī piešītu, tad tur vajadzētu interesanti. Nu, tikai nav. Jā, doma bilīt. Es personīgi domāju, ka to vajag nolikt aizkrāsnē, jo mēs to jautājumu toreiz skatot, kā jūs visi zināt, ja nezināt, var jums atgādināt, tas jautājums netika izskatīts, lēmums netika pieņemts, un man gribas teikt cits vārds, bet lai kā ir, un te nav ko sarežīt, un vajag iet vienkārši uz priekšu, un līdz galā. Paldies, tādās ņēs lūdzu Jāniem noskaidrot juridiskās visu. Jā, tā ir cita lieta. Bet šogad jau ir vajadzēja skatīt to pašu jautājumu, ko viņi teica, bet nu, ko tu?
Jā, lūdzu, vai varam balsot kā lēmu projektā, kas par? Tātad ar... Un tur saturās, tātad ar šīm te niansēm ieprotokolēt, ka jānoskaidro, vai viss būs juridiski korekti. Paldies. Iespējas darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas pašvaldības iestādes, Kandavas novada sociālais dienas nolikuma apstiprināšanu, arī skatīts sociālo veselības jautājumu komitejas sēdē Lūdzu Daini. Nu, sakarā šo nosaukumu maiņu, un līdz ar to dažas izmaiņas. Izmaiņas tikai skar tādas, kas skaitās tagad viņi ir pašvaldības iestāde, un tas ir viss, nekāda būtiska izmaiņa šajā nolikumā nav. Un arī to apliecina lētāts mūsu sarunā, un es domāju, ka visi kārtībā. Paldies. Vai ir jautājumi deputātiem? Ja nav, vai varam balsot kā lēmu projektā, kas par? Paldies. Vienbalsīgi. 16. Darba kārtības jautājums par grozījumiem Kandavas novada domas medību koordinācijas komisijas sastāvā. Tātad mums medību komisija nebija pilnībā nokomplektēta, jo redījām pārstāvis no attiecīgajiem dienestiem. Šajā gadījumā no biedrības zemnieks saimes ir iesniegums par Artūra Krūmiņa deleģēšanu, bet ir skatīts Finanšu komitejā, jā. Ir izskatīts. Lūdzu, Egīla, varbūt tev ir kaut kas vēl. Jā, medību koordinācijas komisija šobrīd vēl pilnā sastāvā nav, jo ir kā noteikumi, kas regulē šos te, komisijas sastāvi. Ir seši komisijā locekļi. Līdz šim brīdim ir četri, un tad būs piektais, jo tur ir arī reglamentēts katrs biedrisko pārstāvu. Mums šobrīd nav meža īpašnieku biedrības un zemnieku organizācijas, kas apvieno vismaz 200 biedri pārstāvis. Nu, zemnieku saimai palūdzām, lai izvirza savu kandidātu, un tā kā viņi ir izvirzījuši, tad viss ir atbilst šiem te noteikumiem. Tāpat ir šī pretendenta piekrišana, esam rakstiski saņēmuši, kas nebija uz komiteju. Domāju, nav nekādi šķēršļi, lai neapstiprinātu šo pretendentu par komisijas. Tas ir vietējais iedzīvotājs no? Jā, viņš zemītis, pagasta zemnieks. Paldies. Lūdzu, vai ir jautājumi? Ja nav, vai varam apstiprināt? 19. gada 26. septembrī Kandavas novada medību koordinācijas komisijas sastāvā Artūra Krūmiņa. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. 17. darba kārtības jautājums par SIA atkrituma apsaimniekošanas piedrība, sabiedrības pie jūra valdes locekļu nominēšanas kārtības apstiprināšana. Skatības vidus un komunālo jautājumu komitejā Lūdzu Egīla. Jā, citā pašvaldībām un valdes komisijas un darba grupas darbos saskaņā ar domas apstiprinātajiem nolikumiem ir nepieciešams apstiprināt CIA apsaimniekošanas sabiedrības un valdes locekļu nominēšanas kārtības. Tā ir visiem vienāda, ka saskaņot astoņās pašvaldības. Kārtība ir pielikumā. Lūdzu, vai ir jautājumi? Ja nav, vai varam apstiprināt? CIA apsaimniekošanas sabiedrība pie jūras valdes locekļu nominēšanas kārtība, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 18. darba kārtības jautājums par Kandavas novada Bāriņu tiesas locekļu ievēlēšanu. Skatīts Finanšu komitejā. Šīs kundas bija beiguši tātad savu. Viņām izbeidzies termiņš, bet viņas ir uzrakstījuši iesniegumu, ka viņas atkārtot vēlas darboties, turpināt vēlas darboties Bāriņu tiesas sastāvā. Un esam arī šodien Jolanta Bāriņu tiesas vadītāja atsūtījusi apliecinājumu no slodāmības soda reģistra, kad viņas var strādāt, jau nav. Kāds krimināli pārkāpumi, varbūt ir kādi jautājumi, Jolanta varbūt var komentēt, vai būs apvienināta ar šo. Jā, nu mēs kolektīvā pārmanīju šo jautājumu, mēs jau skatāju strādāju 10 un vairāk gadus jau, un savu darbu viņu sveicat, un mēs jau arī zinu, obligāti apmācību ir izgājuši, un mēs vienkārši vēlētos arī ar šī. Bet paldies par deputātiem jautājumu. Mēs varam ievēlēt Dainu Olšteinu un Ilonu Lazdāru par Kandavas novada Bāriņu tiesas locekļiem uz 5 gadiem no 2019. gada 1. oktobra. Kas par? Atturās.
pret, nebalso, divars pārējie, kā. 9. Daļa kārtības jautājums par nekustamā īpašumu, dzīvokļu kraujas, divi zemīte, zemīte, pārējās, kādās novārts, atsavināšana. Tās, skatīšu finanšu komiteju. Finanšu komiteja nolēma uz virzīt tālāk uz domas sēdu vai deputātiem jautājumu? Nav. No. Vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsī. 20. Darba kārtības jautājums līdzīgi rakstura jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu kraujas 6 zemītes, zemītes pagars, Kārdavas novads atsevināšana. Arī skatīts finanšu komitejā un deputāti ir vienbalsīgi virzījuši tālāk uz domas sēdu vai ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 21. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu kraujas 12 zemītes, zemītes pagasts, Kandavas novada atsvināšana. Arī skatīts finanšu komitejā un virzīts tālāk uz domas sēdu apstiprināšanai. Vai ir deputātiem jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 22. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma dzīvokļu Sabils iela 8.17. Kandavas novads atsvināšana arī skatīts finanšu. Attīstības komitejā arī virzīts uz domas sēdi. Lūdzu, vai deputātiem ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 23. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma Tālas iela 12.4. Kandavas novads atsvināšana rīkojot 3. izsoli ar augšupējošu soli, arī skatīts izlītības finanšu attīstības jautājumu komitejā un virzīts uz domas sēdi. Lūdzu, vai deputātiem jautājumu? Lūdzu, Daini. Nu, te ir runa pa 500 eiro. Kāds bija iepriekšējās vērtības summa? Lūdzu, Anita vai Egils, kurš var atbildēt? Mēs zinām, ka sākām kaut kādu 1100, man liekas, kaut kādu 2 gadus atpakaļ. Tā izsoli bija 80. Un tagad ir 5. Jā, 5. Šī trešā izsola, un nevienam interesi nav? Ir kā ir. Viņš tev teritoram. Pārdod. Paldies, vēl vēl jautāju. Vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 24. Darba kārtības jautājums. Par nekustamā īpašuma dzīvokļu Vālodas 21 zemītes, zemītes pagasts, Kandavas novads atsavināšana. Kā izskatīt finanšu attīstības jautājumu komitejā un virzīs tālāk uz domas sēdi vai ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 25. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma zemes zaļā iela 3, Kandavas novads atsavināšana pārdodot par brīvu cenu. Arī skatīts finanšu attīstības jautājumu komitejā vai ir jautājumi deputātiem? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies. Vienbalsīgi. 26. Darba kārtības jautājums par pašvaldības kustamās mantas pārdošanu rīkojot rakstisku izsoli. Arī skatīts finanšu un attīstības jautājumu komitejā, virzīts uz domas sēdi. Lūdzu, vai deputātiem jautājumu? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 27. Darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumiem arī skatīts. Un attīstības jautājumu komitejas sēdē ir tātad izskatīts. Cilvēku prasējums viņš atbilst atlaižu saņemšanai. Un lai varam balsot kā lēmumu projektā. Kas par? Paldies, vienbalsīgi. 28. Darba kārtības par pagaidu sociālās telpas ir šielā 10 kandās, kandās novads izīrēšana un skatīt sociālo veselības jautājumu komitejā Lūdzu Daini. Nu, šeit ir tāds specifisks gadījums, kas tā agrāk vēl nav bijis, ka mēs uz laiku piešķinām. Varbūt kolēģiem var pateikt to, tas ir uz laiku nozīmē, ka cilvēks sakārtos savu dzīvi un vēl dažas lietas, ko savs pa veselību un acīm redzot arī pēc tam dzīvos. Vai es iesprom no pansijas, un tāpēc arī ir tas pagaidu sacelās telpas piešķiršana. Vairāk man piebildes nav, paldies. Jo bijām vienbalsīgi komitejas sēdē par šo jautājumu. Paldies par deputātiem jautājumu. Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par?
Paldies, vienbalstīgi. 29. darba kārtības jautājums par ceļu servitūdu, nodibināšanu Rakšam ielā 5, Kandavā, Kandavs un Valvadā, skatīts arī Finanšu un attīstības komitejas sēdē, bet šeit es gribētu piebilst, kad ir, būs neliela precizējuma. Varbūt Sandra var paturpināt, jo tas ir saistībā ar vienošanos, bet, nu, bet pašu lēmumu projektu tas neietekmē, vai ne? Man vienkārši būtu vēlmē viņu salabotu jūdisku nodaļu tāpēc, ka iepriekšējiem servitūtiem, ko mēs skatījām augustu sēdē, Latvijas nebūtu būt vienāds līguma teksts, lai nav vienāds servitūt, nu, objekts ir tā kā vienāds, bet dažādi teksts būtu līgumi tieši, trunta līguma noformējumi. Labi, paldies, lūdzu, Ivar. Cik es atceros pēc vidas komitejas, Ungars ar Egīlu apsolījās iet apskatīties un konstatēt, un tad izteikt mums savu redzējumu. Tā, mēs bijām ne tikai, vēl bija arī Daiga. Es nebiju. Nē, Daiga, Daiga uztraukta. Daiga arī bija. Jā, mēs redzējām to, ka tur tiek vērts. Zemi vai kā viņi tur nosaukt. Veidots jau ceļš. Veidots, jā, kaut kāds ceļš jau tiek veidots, jā. Liekas, ka mazliet jau, teiksim, pašvaldības teritorijas notenīgi zemē jau tiek tas viss tur vērts, bet, nu, pavēlām, jā, mēs secinājam, ka varam atbalstīt. Ir, lūdzu, Egil? Tur mēs to runājam, ka varbūt rosinām viņu atsavināt šo te. Jā, jā. Jo patreiz tur ir tā, ka ir arī iesniegums par zemes iznomāšanu, bet, nu, kamēr līgums vēl nav noslēgts, tur ir darbības diezgan plašas veiktas, tur ir dera aizbrauc. Nezinu, kāds tur mērķis, tur ir sabērts, daudz kas ir, un būtu labi varbūt, ka šis te pretendents varētu viņu atsavināt. Nevis atsavināt, atpirkt. Atpirkt no pašvaldības to. Es atsavināt. Izdalīt, mēs varētu kaut kā tur zemes vienību. Bet tad varbūt tagad nevajag atsot, ka viņi. Varbūt, ka to vēl varat lēmu projektā, ja vajag. Nevi, to nevajag, nevajag, nevajag nokļūt. Nu jā. Tu vēl ir jautājumi par šo. Ja nevajag, jo nebija bērtu servitūt, viņu zemi bērtu citur. Nu jā, jā, jā. Tad arī viņš nepatinīja. To mēs arī noskriedam, kad varētu mazliet viņu pavīdīt, lai viņš tā kā... Atrodās pieejams abiem apgādēm. Jā, jā. Jā, jā, tad man liekas gulstu, tā varbūt var papildināt. Jā, reku jau ir iesīt. Jā, ļoti skaisti. Jā, jā, par mēs runājām, jā. Labiem diviem, kā 3, 28. Tas, par mēs runājām, jā, kad lai var aizbraukt uz abām mājām. Uz abām pusēm, jā. Kā viņi tagad brauc? Pa kuriem? Par to? Tagad viņi brauc no Sabils ielas iekšā, tad 28. Jā. Numurs brauc caur Sabils ielu iekšā un cauri un citam īpašumam. Sabils 3. Jā. A, tur jau ir ceļš? Tur ir cauri īpašumam. Ir atļauts viņai braukt cauri tam īpašumam. Īpašnieks neiebilst. Mēs ar viņu sazinājāmies, viņš neiebilst arī. Bet tagad viņai būs pieeja, ceļš būs tas servitūt, ceļš pieeja braukt pa to pusi un patiesībā žogs viņai nav, viņai ir iespējas braukt gan pa vienu, gan pa otru pusi. Bet paldies, ja varam jautājumu. Es sapratu, šeit jautājums pacēlās par pārmērīšanu un kaut kā darba veikšanu, tad var būt šo jautājumu atliekam, izderam to pārmērīšanu, visu lai dabā iznāk un tad atgriežamies. Nē, tas, Ivar, nav saistīts šoreiz ar to pārmērīšanu, tagad tikai pa servitūru, tagad šis jautājums nav saistīts. Sapratu, ka ir saistīts, ne? Nu, nē, tur ir divi dažādi iesniegumi, tur bija pa zemes iznomāšanu un pa servitūru nodibināšanu, šis ir pa servitūru nodibināšanu. Tas pa iznomāšanu šeit nav? Nē. Tas, nu, nav domas lēmums, tas nav tā kā pa iznomāšanu. Viņš ir iesniegts tikai nav uz domu. Nekstamā īpašuma komisija, kad ir. Bet tas ir par savu žiķi tikai par sevi, un tas ir par atsavināšanu cits, nevis pat par zemes nomu. Lūdzu, vēl ir jautājumi? Ja nevar varam balsot kā lēmumu projektā, precizējumi? Tas ir tikai par servitūti. Par servitūti, jā. Es nevaru uzrastījuši visu apkārtējumu. Ar šito jau. Visiem ir saskaņots, tur par to servitūtu ceļu ir saskaņots. Viņam ir. Mēs arī zvanījām, Gunters zvanīja, un viņi visi piekrīt.
Vai viņi labprātīgi piekrīt vai nē, bet viņi piekrīt. Ir šaudi? Jā. Tā ir jautājums, cik savi ir, ja zem piedāt pašvaldību. Sergu dzeļam jābūt pieejam pie 28. objekta. Nozīmē? Tad es arī nesaprotu no Gunda teiktā tomēr. Un Egīla, ja tur pašlaik notiek darbības, tiek vestas zemes? Nē, tas netiek vestas. Tur, kur tas servitūts ir iezīmēts, tur netiek vestas. Tiek jau gan? Iet, nu, vairāk vai mazāk. Nē, es saprotu, ka arī Egīla saka, ka tiek, bet nu, tad... Nu, varbūt viši ķidrīgi ir šādi, ja es nav tā, tas ceļš nav uztaisīts. Atvainojums, tad tur vajadzēja tomēr nākt saskaņot domu, paprasīt atļauju, jo šobrīd kaut kas nav tā kā vajag. Tieši tā. Bet tas nav saistīts šoreiz ar šo jautājumu. Jā, tas varbūt Egīla, kā Egīla saka, nav saistīts ar šo jautājumu, jā, bet tam servitūtu ceļš nav vēl izbūvēts, jā, bet viņi tur tā vieta ir kā jau, jā. Tiek atsavos? Jā. Kas to servitūts ceļš tagad maksās? Tas ir tā interesanti. Labi, Daini, kas to visu nozīmē? Es teicu, kas ir interesanti, tiešām tas ir interesanti. Tāpēc man Jānim jautājums, Jāni, kā tas saskaņošana notiek? Nu, šodien es saskaņo, rītā man sliks gastoklis nesaskaņo, vai nevajag rakstišku šo saskaņo? Mēs saskaņojam ar īpašniekiem? To jau zemes grafti ir. Jā, bet rekursāk, ir rakstiski. Ir rakstiski. Ir, ir. Ā, es te izklausījās, ka jums tā. Gunders varīgs un pašķiet. Labi, tad ir jautājums. Vai varam balsot kā lēmu projektā? Nē, bet tas ir kādu izņemt. Vienbalstīgi, jā. Atkam. Ap divu, kas pētījuši to jautājumu matu. Kas atkurās? Viņi ne to ceļu skatīt. Pret. Nebalsot, tātad pārējie. Par atkurās Egils Baris. Rīdestēs darba kārtības jautājums par atskaitu, tad ir informatīvā rakstura jautājums, esam jau nākuši jau līdz tam. Par atskaitu nav informatīvā? Nav, nav. Nav, nav. Tas nekāds ir pilnīgā balsošana. Par atskaitu komandējumam uz SISE, Francija Lūdzu, bijām Francijā, kamēr bija komitejas sēdes, tāpēc es tā jāstu. Un Lūdzu, gribētu ir pagdevojas prezentāciju. Man atskaitu. Tātad no 23. septembrim mēs bijām Eiropas mazo pašvaldību sanāksmē Francijā, kas reizē arī kartas 30. jubilēja. Pirmajā dienā, tātad mēs tikai bijām sejā, vakarā ieradāmies sejā un dejūt sadēju 50. Nē, bet mums sagaidīja jau ģimenes, mums bija ļoti jautri, jo praktiski šāņš ļoti minimāli runā, mums bija laimējies ar to, viņi vispār nerunāja, bet tas mēs jau piekajā dienā visu sapratām. Un mums bija tāda, droši vien, ka prioritāte jāsaka trīs ģimenes, lai turējās kopā, mēs bijām kopā ar maltiešiem, tur es maz viens drusi runāja franču valodā, bet tas tā. Tas, ko es jums šobrīd rādu, tas ir pirmajā vasarā, viņiem bija liela kolekcija ar tādām. Es domāju, tiem tandām es izrādījās ka vīnam, un viņiem visiem bija virsū sagas ozoldīju. Tikai sakarība ar mūsu pašpatību. Pirmais pārsteigums mums bija otrā rītā, kad mums pašmieta dobeti. Mūsu saimnieks viņu dzīvojam kopā. Jūs redzat, mēs neēdām tānām zupu, tā ir kafija, jo pasiet kafija no... Nu, mūsu uzskatām no rodiņām. Jā, mēs nesatām no sākuma, kur mums jālē tā kafija, bet, nu... pirmā diena, protams, atklāšanas ceremonija. Jāsaka, kad ieradušā 25 delegācijas, nebija Bulgārija, kura šobrīd vispār arī nedaudz mainīsies dalība no pašvaldība no Bulgārijas puses. Un nebija attaisnības iemeslu dēļ Somija un Slovēnija. Jāatzīst, ka tik tiešām delegācijas pilnīgi visi bija
Principā, kad bija jāpacēja rokas vai ir kārtuši pirmo reizi, tad šoreiz nevienu nebija. Vienīgi bija lietuvieki, bet tā viņi arī īpaši nerunāja antasim, kas nesaprata, ka šis jautājums jau kurklūs. Un tā kā mēs uzņēmāmies šeit ir kopā ar igauniem, kas kur jādara, kā jādara, jo viņi tiešām pirmo reizi ir iesprākuši. Gājiens pats par sevi, šeit mēs esam pie piemiņas plāksnes tādas vidības, un mēs rādām uz Latviju, protams, un mēs mūsu nosaukums, un tas paliek atmiņā pie viņas pašvaldības. Gājienā gājām, Meiganīte, viņai ļoti, ļoti iepatikās mūsu Adrija, precīzāk viņas manikīras, un to vien visu laiku sēdēja, bet labi, tas ir joks, bet katrai valstī priekšā bija kāds bērns, kas nesa uzrakstu. Mums bija jāpiegūt pie tā, ka Francijā mēs nebijām Latvija, bet Letonija. Nu, ir saprotama laikam no viņa valodas. Tajā pašā dienā mūs aizveda diezgan tālu, kāds kilometrs 50, lai parādītu, kā attīstās viņa uzņēmēja darbība. Un jūs drīkst minēt, kas tie ir. Nu, principā, mēs aizvedu spili, kurā gadsimtiem ilgi tiek gatavots vīns, tās ir vīnu mucas. Kuras šobrīd bija tukšas. Vai ir saurums? Jā, tur vien var smelt vīnu ārā, ko samlīdzīgi, bet, nu, tāds izskatījās, un šeit, protams, ir pagrabīja, bet viņi strādāja ļoti, ļoti ilgi, un viņiem augšā bija konferenša zāle, kurā mēs strādājam bokšupā. O, tas ir darba grupa. Darba grupa. Jauniešiem tad pašā laikā turpinājās viņu projekts, liciums, un viņu tēma šinī sanāksmē bija par viltus ziņām, par viltus ziņu izsūtīšanu internetā. Jo šobrīd ir aktuāls, kā jūs zinat, arī Latvijā. Vismaz man personīgi slaidnāk, tur sev bankas konta, un tie visi spāmi un neīsti. Viņiem tika stāstīts par šo problēmu, mācītas pastāvi atšķirt nu, viltus ziņas no īstām ziņām. Un izrādījās, tas mēs nāksim tik vienkārši, tik jauniešu stāstīt. Šeit ir visi jauniešu grupa. Viņiem bija arī jāiet uz pilnu sadarbību, jo viņi spēlēja spēles, speciālas pirmišķas futbolas un lāzeru šaus, kurus tika sadalīt dažādās komandās un sastarpējās sadarbību. Jo atšķirībā, teiksim, nu, viņi visi runā angliski ļoti labi. Vakarā nacionālais vakars, mūsu galas, kā redzat, mēs ļoti, ļoti izcēlamies ar Miliem pienesumiem, bet šoreiz pārsteigtuši visiem garšoju tavus sieras. Parasti, nē, nu, baldāms ir pat par sevi. Par šo fotogrāfiju es gribētu, lai pastāstu Indiju, kas arī ir šī pašā vakarā, jo tur bija tāda ceremonija no sākuma, tika izsaukts prezidents, viņa vietniece un jauniešu koordinātors galvenais, bet tam trīs mēri. Uzmanību gribētu pievērst tiem diviem vīriešiem, jo tie ir bijuši klāt pie kartas dibināšanas. Nācīm redzot, viņiem vajadzēja, nu, kas viņus izdaļo, jo tur šo bija mūsu Inga. Es arī brīnījos, kāpēc tu parasti nokļūst. Par ko tev tu iesēvis? Par Lordi, es tāpēc es palaidu apkārt šo te pakli otru, ko jūs brīnījāties ar to koku. Tur bija tātad jāsacenšās arī sapensībās. Ā, jā, man ir arī diploma. Kad es esmu uzņēmu tajā brālībā, viņi kaut arī iet, un. Tātad tas ir kaut kāda arī Lord palāk, vīnu brālība, jo mums uz darbību ir jāiztukšo vīnu tos, un es to izdarīju sātrāk no viņiem. Viņā vairs nav iedzēt, un ir. Un arī iepriekšējā malvēja, kad arī bija valsts prezidents un viss, uzvāru no Ungārijas arī. Pieveica vīrieši un arī jūs iztikšo visu. Nā, tad arī vienāksies. Šeit vairāk uzmanību es gribēju pievērst tieši šiem abiem kundiem. Jo mazākais augumā ir pārstāks no Anglijas, jo katra dibināta tātad 30 gadiem spē jūnijā.
u juniju mjeseci un šeab kong je bio šklat 12 valsts ir bijuši pirmajā sanākšanā, kad ir parakstīts līgums. Vecētais kungs, nu viņam noteikti bija pār 80, viņš ir no Anglijas. Viņš bija ļoti, ļoti aktīvs. Vārdīvā ļoti Brexit. Ļoti vārdīvā Brexit. Tas vēl nav viss, ko Brexit. Nu, vēl nav, bet nu, tādā gadījumā viņš runāja ar acīm ar Asarā dziedāja Eiropas himni ik pa laikam. Ik pa laikam un man bija žēl arī viņu. Man jau tagad no atrauziem. Ieti no Luksemburgas. Mēs, kurš arī bija klāt. Pieraudēšana. Es sestdienu drusīt atstāšu šobrīd, bet mums tad bija šajā kartā ļoti tikīgi. Atšķirīgi no citām kartām mēs ļoti, ļoti daudz laiku pavadījām kopā ar savām iesa ģimenēm. Viņi tiešām ļoti rūpējās ar mums un izrādās, kāpēc, ja, ļoti jautājums. Jo ir jau, mēs vienmēr esam jau ģimenēm, bet šoreiz tas bija ļoti uzskrītoši un svētdien vispār bija visu laiku kopā ar iesa ģimenēm. Izrādās, ka pirmais sauklis, ja mēs sakām, ka cilvēks satiek cilvēku, ja pīmums ir bibli, tad pirmais sauklis izrādās, ka cilvēks satiek cilvēku pie apaļā virtuves galda, tātad sarunas pie galda, viena nu, kultūras valdīšana sapratīt savstarpējā. Un svētdienā mēs bijām kopā atkal ar visām viesu ģimenēm un mēs braucām. Viņi mums vēl speciālās ekskursijas. Jāsaprot, ka katra delegācija tika vēsta uz savu, lai pēc iespējas vairāk iepazīstināt ar to francisku kartu. Mums aizved pie šādas pilsas, kas absolūti nav turisma objekts. Kādēļ es viņu izvēlējos tikai tādēļ, ka šī pilsa nav ne valsts apgādībā, ne arī kādam privātam. Uz viņu strādā viens fonds, ja strādā būtu īstais vārds, Viņa tiek atjaunota no cilvēku satiekotiem līdzekļiem. Piedevām, šī pilsa nekad nav piederējusi vienai dzimtai, vai viņa vienkārši, kā viņa saka, mums viss bija vakar dzīvojoši sievieti, kas ir vienkārši 25 gadus ar viņu ir satīvojis, un kā viņa teica, turpat labāk ir sācies projekts, kurš būs piesaka kārtā, un tagad ir pats sākums. Un viņa teksts bija, ka, lai mēs skatāmies, kā tie koki ir izauguši ar šī pils 32. Gadā, no 1902. Gadā, no iešus ir nodevusi. Un kā šie koki pielāgojas tai dzīvei, tai pilī, viņa teica, ka tos kokus nocirties tikai ar viņas līdzi. Es gan domāju, ka projekts ies uz priekšu un droši vien nocirties tos kokus. Bet tas, kā viņa sāsnība bija bezgali interesanti, tā pils tiešām no katras puses izstāsts savādāk. Un šeit, piemēram, viens īpašnieks ir gribējis, lai ir kā Venēcijā. Viņš piebūvēja arkas klāt. Un burtiski katrs īpašnieks katrā, tai pilī kaut ko ir pielikts klāt. Nu, tad zināms koktēls viens ir gribējis tur viduslaiku torni, arī tas tur ir. Bet viņi mūs aizved uz tādu vietu, kur, nu, kur nebrauc mūsu cilvēku. Mūsu dienas, vispār mums ēšana bija vismabākā problēma, es nezinu, kā Indē, bet man noteikti. Var redzēt, jā. Šis arī ir vietas daļa, bet mums katru vakaru bija vietas sēdienas, ja tas nav vietas. Bet šī nav mūsu, tāpēc, ka mēs tur sēžam pie galda, bet tāpēc, ka atkal viens no viņu Tisam nav vietām tādām. Mēs arī domājām jautājumu, nu, kas tad šeit ir bijis raktums. Mēs esam alā. Milbīgi tā dažādi labirinti, mēs esam alā iebrākums. Un izrādījām, mēs domājam, ka akmens tur dzirkuši ārā. Nu, mēs jāsat, ka kaut kas cits varētu būt. Bet beigās izrādās, ka tur ir audzētas sēnes. Un nekārši šis biznes nav labi gājis. Un īpašnieks ir izdomājis, ka viņš alā var uztaisīt restorānu. Tur bija pārpildīts. Šeit ir runa par elastību, kā viņi meklē. Mēs par esprādām, uz kurien mums ved, jo iepriekš teica, ka jāsaģērbjās silti ļoti, ka mēs nosalsim, un es jau tagad tā jau bija pirms tam jau nosalusi. Mēs arī saģērbāmies silti, bet īstenībā tur bija ļoti karsts un nebija nemaz augstai salā. Tā ir visas viesu ģimenes un Maltiņu grupu, jo
mūs veda vēl. Nepateikšu, bet īstenībā šī vietā bija, tas atveicēja divas vēlas upes vienā, pirmkārt, tā kā Imo Ramu, un otru lietu mums parādīja baznīcas, kurā statūras ir bez galvām. Vedādās, jā, Franželūcijas laikā, dūtiņiem ir galvas notiekuši arī baznīcās kultūrā. Es aizraujos laikam. Šī te ir noslēguma vakars, visi mēri. Jā, tas ir viņu nu, notartīts kultūras nams. Tā ir tas pats. Fispē. Amēri. Tas bija, ka gāja runa par to līķi? Nē. Šī ir pašvaldības vadītāja. Šis ir noslēguma vakars jau. Un šī sievietes, kad es tur arī ir pašvaldības vadītāja, viņa tādī laikā nav bijusi priekšsādātāja, bet ir bijusi klāt arī tie līguma parakstīšana. Šeit ir vēsture, kur ir valsts, kas noslēguši šo līgumu pirmo, tad jūs esat apakšā, kur mēs esam pievienojuši 2004. Gads un pat pēdējā Horvātija. Nosacīti dzimtas koks, jo visu laiku tika uzsvērts, ka kāds tā ir ģimene, un šeit jūs redzat, tur visu neredzat, bet apakšā bija tāds liels koks, un, kur ir arī kandā, tātad karogu pašiem jāpierakst vārdu. Kulka, kur ir dzimšana dzimtas kulka, kur bez tortes redz visi karogi bija, jo tās kulks bija tās četras, redzam Latviju. Šeit ir fotogrāfija, kur jūs pēc kostīmas mēs varat atpazīt Ingu, jo tā ir Maltas fotogrāfija. Maltā bija lielā karta un visi mēri. Un tagad ir tas, ko es nevaru parādīt. Tad ir par sestdienu. Es tik tā izlaidu. Ko tu nevaru? Ko es izslēdu? Es neizslēdu. Tas ir tas, ko es jums nevaru parādīt, jo neizrādā datos neņem pretīšu. Tu ir kaila bildes? Nē, tu nebija kaila bildes. Mums vakarā bija tikšana, nevis tikšanās, bet koncerts. Kur koncerts? Un lielākais pārsteigums, ja? Jo tika izpildīgas pamatā franču mūzika, franču dziesmas un čekas citsauku dziesmas. Es nezinu, es ceru, ka jūs varbūt kaut ko sadzirdēsiet, ja ne visu. Būt vējiņi. Un tas bija diezgan liels pārsteigums mums. Jo kuras bija liels viesas, bet šis cilvēks, 20 vīrieši, es vienmēr sastāju. Un, kāpēc tu vīrieši? Tāpēc tie vienmēr trūks kuras. Un katrā gadījumā tas bija tāds ļoti, ļoti pozitīvs pārsteigums mums. Un, citu valstu dziesmas? Teic tikai Čeku. Ah, tikai Čeku. Bija Ungāru, Čeku, Latviešu. Un Angļu. Un Angļu. Tā kā mēs bijām pagodināti. Mums pasanīja tas tulkojums, kā tā koris pastāstīja, kas tas tāds, kas tajā dziesmā ir izteikts, kad neatkarību, kad zēns vēlas neatkarību, un viņš dodas uz skalu. Neatkarību no saviem vecākiem, viņš dodas uz skalu, lai apricētu. Protams, ja mēs to nezinām, to dzēstekstu, tiešais tulkojums, ja tā arī varētu būt. Es par kopu vispār nezināju, par pieaugušo sanāku. Kaļinka vēl bija. Kaļinka vēl bija, jā, tas bija kur vakarā. Bet, principā, par darbu grupā, par darbu runājot, tātad, tika ievadīts jaunais projekts, kas būs par euroskepticismu mazināšanu pašvaldībās, valstīs. Un īstenībā par to bija diezgan daudz sarunu, jo tas euroskepticismas katrā valstī ir savādāk. Nu, pie mums arī 21. Gada maijā būs tātad viena sanāksme, 14 valsts, nu, mums jārunā šo tēmu. Ja tavs citiem papis ir diezgan grūti, kas tad vairāk eiroskeptiķis un paši samatīs. Un tad vēl bija balsojums arī par to, kas Eiropā ir, Eiropas Savienībā ir, viņa apsat viens
vienu labu lietu un vienu sliktu. Ja labā bija draudzība, kad uzvarēja, tad diemžēl sliktā, man liekas, ir mums visiem tāda vienāda acīm redzot, tā ir birokrātija. Tas tika patiek, tā ir visurkākā lieta. Nu, tā ir tā. Paldies, ka tā ir. Jā. Labi, jautājumi. Biogrāfija. Ja nav, ja mēs varam apstrināt, un tad grāfija. Lūdzu, kas spēks? Es nebalsošu. Ja tu nemaz nav bijusi, tur, ja? Tas, ka tu tur mani paliktīt. Interes konflikts. Labi. 31. darba kārtības jautājums par Kandrās Nova domu 19. gada 29. augusta saistošo noteikumu nr. 12 par sociālās palīdzības pabalstu piešķiršanu precizēšanu. Kā jau es teicu, šie jautājumi ir atpakaļ atnākuši no vidas aizsardzības un ienālās attīstības ministrija. Varbūt tur ir redakcionāli precizējumi, bet jāatbūt pateiks tieši kādu. Jā, tad saņēmām ieteikumus precizēt trīs punktus. 1, 2, 3 punktu precizējot terminu, ienākumu apliecinošu dokumentu, to mēs precizējām. Tad nākamais bija kļūdiņa 27. Bija pazudis viens vārdiņš, ne, par pabalstu apmēru runājot, 271. Un līdz ar to arī bija 28. iepriekš tāds punkts, kurš paredzēja iespēju arī lielāku tātad pabalstu piešķir krīzes situācijā, bet ministrija teica, ka tas nebūs subjektīvi, tad tā kā, nu, ierosināja ņemt ārā šo tā punktu, ka atsevišķos gadījumus tā kā nelemt atsevišķi. Un tā mēs izdarījām un sagatavojām lēmu projektu un precizējām atsevišķi. Nu, nav ko citu. Paldies, jautājumi? Jā, Daina? Jā, jautājums ir. Nu, ne pirmo reizi atgriežu atpakaļ, un tad es saprotu, Jāni, ka mēs arī domas sēdē runājam, kāpēc atgriežu atpakaļ, un ka vajadzētu pirms tam, pirms domas sēdes aizsūtīt, lai viņu paskatās, un lai nav tā atkārtot skatīšanu, un tā nevar tā atkārtība. Tā, mēs arī bijām izdarījuši arī ar šiem, bet laikam, nu, cilvēks ir cilvēks, un viņš vai nu šos skatīja cits, tur tālāk, bet arī kaut ko nebija iepriekš, būtu pamanījis, arī viņi tur nebija, un te trīs mazas ļoti, nu, būtībā mazas, mazi ierosināja. Bet mēs sūtam, tagad jau šie bija sūtīti visi, jā. Labi, paldies, man vēl ir jautājumi. Ja nav, vai varam balsot kā lēmu projektā, kas spēr? Paldies, vienbalsīgi, 32. darba kārtības jautājums. Līdzīgi rakstu, Kandrās Nova domas 19. gada 29. augusta 6. noteikta numura 13 par materiālā atbalsta piešķiršana Kandrās Novadā precizēšana. Lūdzu, jā, arī papildina arī. Anita, tas ir pirmo spārījumā. Jā, arī šie tik atskunā paldies sēdē. Sūtīt ministrija izvērtēšanai, kas ir šie noteikti par materiālā atbalsta piešķiršana Kandrās Novadā. Un es saņēmu ministrijas iebildumu, arī es pagas to, ka ir iepriekšķības sūtīt sasniegšanu ministrijā. Ir ieteikums svitrot vēstošanu noteikumu 20. punktā vārdu saskaņā un saistošanu noteikumu 25. punktu, jo tas būtot ministrijā. Otrais iebildums ir precizēt vēstošanu noteikumu 27. punktu, kas tad ir jaunā redakcijā ir kā 52. punkts. Izsakot to jaunā versijā, kas skan, tas ir vienas liksims arī saskaņā ar cilvā likumu, jaunām punktu, sociālā dienas rīcībā ir informācija, ka pabalsta pieprasītājs ir persona, kura izklādība izšķērdīgi dzīvoja ar tā alkoholu vai citu apreidinošu vielu pārmērīgu lietošanu pēc draudz noris sevi vai savu ģimenes lūkumā vai nabadzībā. Sociālais dienas ir tiesīgs pieņemt lēmumu par tieši naudas pārstāvību tīmu apbedīšanas pirmais veids apbedīšanu pēc pabalstu pieprasītā izvēle. Tas ir attiecībā uz apbedīšanas pabalstu samiešanu, lai viņš nonāk, nu, mērķītīši domātiem. Tad ministrija izsaka izvēl cerdzēšanu noteikumu 37. punktā teikumas nosacu pabalstu tiek izmaksāt no Kandrās Nova budžeta līdzekļiem, jo no neviena cita budžeta pašvaldība nav piesīta pabalstu izmaksas, un mēs ņemam vērā un arī attiecības līdzekļiem.
attiecībā uz 14. nodaļu, kur mēs jau uzskata, ka šāda veida pabalsts ir uzskatāms kā sociālā veida pabalsts, kas ir par dzīvokļu pabalstu. Bet šiem noteikti nenosaka par sociālo pabalstu, bet gan atbalstu. Līdz ar to mēs precizējām nodaļas nosaukumu, arī saskaņojām to ar sociālo, kad šis pabalsts veids ir dzīvojumās tāpas nodrošināšanas pabalsts, viens ir ar pensijas vecuma personē, un šeit neizvērtēja personas materiālo stāvokli. Un papildus ministrija vēlējās vienos aizsvaršiem noteikumiem svītro vairākas punktus, kur ir tieši minēts, ka pašvaldība šādu vieprātīgu iniciatīvu izrādot neprasa materiālā situācijas izvērtējumu no cilvēkiem. Tāpēc mēs svītrojam visu satiecību punktus 14, 18, 18, 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19. Paldies! Lūdzu, ir jautājumi par šo? Ja nav, vai varam balsot, ka lēma projektā, kas par? Paldies, vienbalsī. 33. darba kārtības jautājums ir Kandavas novo doma, 13. gada 29. augusta esošo noteikumu numuru 14 par materiālu atbalstu pārņiem bez vecāku pašvaldības palikušajiem bērniem un auģu ģimenēm precizēšanu. Arī līdzīgi rakstur jautājums, kurš ir jāprecizē. Lūdzu. Šie esošie noteikumi arī tiks sūtīt ministrijai izvērtēšanai. Ir saņemts divi iebildumi, precizēt terminoloģiju, kas ir bērnu no ģimeni, kas kā ar 5. un 6. punktu sastošies noteikumus, jo tur ir attiecīgi vajadzēja nomaiņot terminoloģiju. Bērns vai auģu ģimeni ir tiesīgi iesniegt šos iesniegumus. Un ministrija lūdzu precizēt sastošo noteikumu 2 apakšpunktā norādot, ka nepieciešams noteikti konkrēti pabalsta apmēra, tas ir noteikts arī ministru noteikumus. Tie ir 249,71 eiro. Šajā dēkā noteikumā? Jā, tas nedīst, bet matāks kā NK noteikumus noteiktajā apmērā. Tas ir viss. Paldies. Lūdzu, vai ir jautājumi par šo? Vienā vai varam balsot kā lēma projektā, kas par? Paldies. Nepiedalās. Signa nepiedalās. Un, nu, kā mēs tad nonākam pie informatīviem jautājumiem, tātad 34. darba kārtības jautājums par Kandavas novada muzeja vadītāja apcināšanu. Tātad, kā jau zināms, muzejā ir jauna vadītāja, un šobrīd Ines Roze ir pie mums un arī sagatavojas prezentāciju. Tātad redzējam par to, kā viņa gribētu, lai izskatās Kandavas muzejs. Lūksim, ja neviens neiebild, lūksim ministri, parādīt ir deputāti. Labdien, cienījamā domas priekšādētāji, deputātus un deputāti, administrācijam, pašvaldības izpildvara, pagastu pārvaldu vadītājiem un visi citi atsošiem. Tātad, man ir vairāk kā 30 gadus darba pieredze dažādās vietās. Nevar lepoties ar to, ka esmu visu 30 gadus un atstrādājis vienā vietā. Divus punktus gribu pieminēt, bet vispār arī visus tos, kas jums tur ir priekšā, jo savu darbu karjeru sākšu tagad to sauc valsts agroresursu selekcijas institūtu, kāda ir filiāla. Jūs visus pazīstat kā sēnu selekcijas izmēģinājumu stāciju. Sapratu, ka nākumā mani zinātnieks un pētnieks nesanāks. Tad Dalsu novada muzeja direktoru meklēja dabas nodaļas vadītāju, aizgāju, sapratu, jo mana izglītība ir biologs, bioloģijas, ķīmijas pasniedzējs un dabas zinātņu maģistrs. Viņa teica tā, jā, Ines, man ir tāda ideja, ka vajag dabas nodaļa, bet man nekā nav. Nu, 7 gadu laikā mēs to veiksmīgi izveidojām. Pēc tam es sapratu, ka muzejā man karjera ir beigusies, esmu Dalsu muzejā. Un pastrādāju Ventspils reģionālajā vidus pārvaldē, kur ļoti veiksmīgi pārvaldes direktors man aizsūtīja uz vieniem kursiem, kas man visu dzīvi sagriez drusku savādāku. Un no 2001. gada līdz 18. gadam bija Dalsu novada kursu informācijas centra vadītājam. Un no 2007. līdz šim brīdim esmu arī grupu vadītājs CIA Impro ceļojumi un arī dažādu kursu vadītāja
vides izglītības jomā. Biedrībā Vitele darbojos no 2001. Gada. Varbūt skandās novada muzejā. Esmu tur bijusi 5 dienas, jo nelaimīgā kārtā ar gaismu un mūziku 20. Augustā man no turienes aizveda uz slimnīcu. Patreiz vēl esmu slimības labs, tāds ir. Bet Inga teica, domas priekšādātājs, ko es kopā esmu Talsos vairāk kā 10 gadus nostrādājusi, nu, atbrauc pie tiem deputātiem. Satainās, jā, man nu, diplomātī nav man stiprā puse, to pasaku uzreiz, tad pārējās vajās puses varat meklēt paši. Un tāpēc man tāds skatījums par Kandelu un vispār par muzeju kā tādu, ņemiet par labu. Man ir pašai 3 favorīti muzeja Latvijā, un es domāju, ka mēs kopā ar komandu varētu arī iet, lai arī Kandels novada muzeja. Man būtu viens no favorītiem. Teiktu, es melotu, ja es teiktu, ka es neesmu līdz šim Kandels novada muzeja pamanījusi. Es esmu pamanījusi, jo ar impro ceļotāju grupām man arī ir piedāvājumā Kandela un Kandels novada muzejas, bet man favorīti ir balvi. Raiņu muzejs Tadenavu un Pārlūnas novada pētniecības muzejs. Var paskatīties, visi muzeji ir veiksmīgi izmantojuši Eiropas naudas un ir ļoti, ļoti interesanti. Saliekot uz kartes punktus, tad tie ir punkti, tās ir kolekcijas un muzeji, kas atrodas mums Skandavai tūmā. Varbūt grūti redzēt, kur no tā Rīgas jūras līčs sāku ar Talsiem, ar Cukumu, ar Lapmešciem, ar Cukumu filiālēm, Pastariem muzeju, Džūksts muzeju. Zantē kara cietokšņu muzeju un nu jā, nu tātad tā ir tā mūsu visa tuvāka apkārtne un tātad mums viņi ir un viņi mums nav konkurenti, mums viņi vairāk vai mazāk ir sadarbības partneri. Biju jau pieteikusi, bet neaizbraucu līdz Tukuma novada muzeja direktorai Agricai, ko ļoti augstu vērtēju un cienu, es noteikti. Ar Tukumu mums būs jāsadarbojas, es jau ļoti ceru, ka mēs paliksim kā Kandels novads, un bet ja nu kas, tad ir arī jāuzklaušas viedoklis Tukuma muzeja, kas mums kā Kandavai būtu tās stiprās puses, un kas mums būtu varbūt kam kā muzejniekiem jāpievērš, vai dieviņās tā, jāpievērš, nu jautā, nu jāpievērš uzmanību. Jautājums, jūs varat katrs pats sev uzdot šo jautājumu, kāpēc es eju uz muzeju un kāpēc es neeju uz muzeju. Un cik jūs būsiet šeit cilvēki, tik man būs atbildes, ir tā? Tā ir taisnība. Lūk, un ir tā, ka tātad paskatoties un pavērtējot ienākošo Kandels novada muzejā, tātad potenciālā tā mūsu auditorija tāda, ka tās ir skolēnu grupas, ar kurām tagad arī veiksmīgi strādā Aksilda. Tas ir ģimenes ar bērniem, un uz to mums ir jāvēršās arvien vairāk. Un tagad tās ir 50 plus, jā, ir tās saucamās senioru grupas. Neskatoties, ka mums jāstrādā būs līdz 65 arī ETS-ai auditorijā, un mēs esam tie cilvēki, kas arī biežāk muzeja pakalpojums izmantojam, jo mums gribas visko zināt, redzēt, saprast, paskatīties. Poj. Un esot muzejā, tātad iejot ļoti jauka ir šī ekspozīcija ar zirgu uz Kandavas tirgu. Un papētot visu to lietu par tiem zirgiem, pagājušo gadu un šogad ir tās liels pārobežu sadarbības projekts Baltu ceļš, kur diemžēl pateicoties tam, kā Kurzemes reģionā Kandela neietilpst. Kaut gan mums vēsturiski ar kuršiem ir ļoti daudz saistītu lietu, Pilskalni, jūs varenais, mūsu varenais Pilskalns. Pagājušu nedēļu otrdien notiktā gala sapulce. Es atļāvos aiziet, jo tur bija tāda interesanta pieslektora un arī Janīna Kursīte. Pateicat par to, kāpēc jūs neviens kurzemnieku neizmantojāt zirgu galvas vai žirgu galvas, kā mums sauc lietuvieši. Es tu varu ko? Kaut kā to mazu kvalitāt. Redziet, tad šeit, ja mēs tā velkam, ja, tad mēs redzam zirgu galvas. Tie, kas nesaprot, par ko iet runa, ja? Redzējāt, ja
Un tāpēc man arī Lietuvēs šāds par žirgu galvā. Un gal galā Kandās novads arī vārtu Skurzemi. Varbūt mums ir vērts arī sākt šo lietu izmantot. Un ar to zirgu spēlēties uz nautaļšas noteļ ar bērnu auditoriju. Tātad, runājot tagad ļoti ātri iziešu cauri visam muzejam, ēkas vēsture no 51. Gada ēka ir bijusi banka, tāpēc man personi ļoti patīk, kā muzeja kolektīvs ir izmantojis šo seifu, tātad tur ir iekšā 100 muzeja dārgumi. Man liekas, tas ir tā ļoti ideāli, jo galu galā tad mums ir jāuzspiedzina visu ēku, lai mēs tiktu vaļā no šīs te telpas. Ieejot iekšā, tātad mākslas galerija. Mans skatījums ir tāds, ka mums ir vairāk jāstrādā uz dažādām mērķu grupām un dažādām interešu grupām, ja tā var teikt. Tad 22. Novembrī mēs esam vienojušies ar Inesi un Andri Rozēm. Jā, Ines ir mana vārda un uzvārda māsa no Ceisa puses. Viņi ir arī folkloras kopas vadītāji. Un mēs jau sāksim iestādināt to ziemu un mums būs tāds pasākums saistībā ar koklēm. Un esmu nolēmis, ka paralēli mākslas izstādēm mums vismaz gadā kāds 8-10 ir vajadzīgas tematiskās izstādes, uz ko cilvēki, ja žargonā drīkst teikt, pavēlkās nāk. Un viens audzēja mājā Tomāts, viens Ķirbs, viens Gurts, trešais Mārtiņrozes, vēl kaut ko, un cilvēkiem tomēr vairāk vai mazāk šīs lietas interesē. Un arī esmu jau aizvinājusi, te pat netālu kaimiņu novadā dzīvojošo Baldu Pūliņu ar tomātu izstādi uz nākošo gadu, jo tas ir cilvēks, kas ir ļoti pieprasīts. Un, protams, būs vēl daudz un dažādas izstādes, saliksim kopā ar mākslas galerijas vadītāju. Šo telpu, kas manuprāt ir jāizmanto pavisam savādāk, vai nu tā būs telpā bērniem vai meistarklasēm un dažādām nodarbībām vēl jums nemāk teikt, bet es viņu patreiz nosaucu par mākslas galeriju numuru 2, kur sēž divi darbinieki, muzeja darbinieki, bet uzskatu, ka to vajadzētu kaut kā mainīt. Jā, paskatoties to, kas patīk skolēniem, un tā kā mums tā liela daļa mērķa auditorijas ir skolēni, tās tāds tematiskas spēles uzdevumu un reizus, ko mēs esam pārliecinājušies valodu pagrabiņā, interaktīvs muzejs, kur ir jāpiestrādā, un radošos darbnīcas, ko arī mums vajadzētu tā kā kaut ko izdomāt un veikt. Kā jau minēju, tad valodas pagrabiņš, tur ir kļūda, bet nu tātad tā ir nodarbība telpa, un es uzskatu, ka perspektīvā tā varētu būt novadnieku telpa arī, bet pie šī jautājuma runāju par novadniekiem, es vēl atgriezīšos. Blakus fotogrāfijā jūs redzat, ka varbūt viņa nav tik veiksmīga, bet šeit ir novadnieku stends, neliels rojas novada muzejā. Un man arī patīk, piemēram, rūjienā es ieju izstāžu zālē, un tur ir tāda gara fotosaistība, varētu teikt, ar visiem rūjieniešiem, ar kuriem viņi lepojās. Un apakšā tu var izlasīt informāciju, kas tas tāds ir, vai tas ir šķērpmetējs, lokmetējs, šāvējs vai aktieris vai kas. Un manuprāt, ka mums tomēr tiem cilvēkiem, kas mēs šeit dzīvojam, kas mēs esam, gan tie, kas ir jau nelaiķi, gan tie, kas vēl. Jo projām saigā un kustās, ka mums ar šiem cilvēkiem ir jālepojas un visnotaļ pie to jau arī Kandās novads strādā, bet to vēl mēs varētu darīt vēl labāk. Tad šī ir tā vieta, kas manis vairāk nepatīk Kandās novada muzeja telpās, tā ir tā mainīgā aizstāžu žāle. Man tur ir domas, ko mēs varētu.